Es gribētu uzreiz ķerties pie vārdu. Jums ir Lūkas evaņģēlija. Īstenībā tas jautājums jums, vai es drīkst sludināt šodien pa Ziemassvētku tēmu? Ja? Tas tā kā, es nezinu, varbūt jūs kaut ko citu gaidat, bet it kā, tā kā parasti, kad ir Ziemassvētku, tas sludina no Ziemassvētku tēmu, tad lieldienas ar lieldienu tēmu, bet šodien es arī gribētu pa Ziemassvētku tēmu. Un tas nosaukums ir varbūt tāds, ka katrs mēs esam savā Ziemassvēks, katrs mēs esam sava Ziemassvētku stāsta stadijā. Katram no jums ir, katrs no jums jūs esat savā vietā, šajā Ziemassvētku stāstā. Un jums ir, jūs katrs viens, es varu pateikt, katrs viens, kas ir šeit, katrs viens cilvēks, jūs esat kaut kādā punktā no visa šī stāsta. Jā, šodien tieši no Lūkas evaņģēlijas gribētu izlasīt, bet, patika cilvēks nolasīja arī no Lūkas evaņģēlija šorīt, un tas bija, ko viņš lasīja no otrās nodaļas, bet mēs šodien mazliet otrajā nodaļā būsim, bet pāršā būsim Lūkas pirmajā nodaļā, Lūkas evaņģēlija pirmajā nodaļā. Un Lūkas pirmajā nodaļā ir stāsts par to, kas notika pirms tam, kad Jēzus atnāca. Kas notika pirms tam, pirms tā paša, pirms pats Jēzus tiek piedzimis tāds, pašā tajā, pirms tā paša momenta, nedaudz pirms. Tā visa nodaļa, šodien apstīsimies to visu nodaļu, 80 panti kopā. Izlasīsim viņu kopā. Kad jau daudzi sākuši aprakstīt lietas, kas notikušas mūsu starpā, kā tās mums atstāstījuši pirmie acu liecinieki un dievu vārdu kalpi, tad arī es visam no sākuma izsakojas nolēmu tev, cienījamo Teofilu, to pēc kārtas uzrakstīt, lai tu pārliecinātos par tās mācības patiesību, kas tev darīt zināma. Jūdejas ķēniņa Heroda laikā dzīvoja priesteris no Abijas vienības Cahari un viņa sieva no Ārona cildes vārdā Elizabeta. Viņa abi bija taisni Dievu priekšā un staigāja nevainojami visos tā kunga baušļos un likumos. Tiem nebija neviena bērnu, Elizabeta bija neauglīga un abi bija jau labi gados. Bet notika, kad Cahari pēc savas kārtas izpildīja priesteri pienākums Dievu priekšā un pēc priesteri paražas viņam pienācās iet tā kunga namā un kvēpināt, bet viss ļaužu pūks ārā lūdz Dievu kvēpināmā stundā, tad viņam tā kunga eņģelis parādījās stāvēdams kvēpināmā altāra labajā pusē. Cahari to redzēdams izbijās un bālis to pāņēma. Bet eņģelis uz viņu sacīja nebīsties, Cahari, jo tava lūkšana ir paklausīta, un tava sieva Elizabete dzemdēs dēlu, un tu viņa vārdu sauks Jānis. Tev būs prieks un līsmīgi daudz priecāsies par viņu piedzimšanu. Viņš būs liels tā kunga priekšā vīnu un stipru dzērienu viņš nedzers, un svētais gars viņu piepildīs jau no mātes miesām. Un daudzus Izraela bērns viņš atgriezīs pie tā kunga viņa dieva. Viņš ies viņa priekšā Elijas garā un spēkā, piegriezdams tēvu sirds bērniem un neklausīgos taisno domām, sagatavodams tam kungam padevīgus ļaudis. Cahari sacīja eņģelim, kā es to zināšu, jo es pats esmu vecs un mana sieva ir jau labi gados. Eņģels viņam atbildē, es esmu Gabriels, kas stāv Dievu priekšā, un esmu sūtīts runāt ar tevi un tev pasludināt šo prieku vēstu. Zini, tu tapsi mēms un nevarēsi runāt līdz tai dienai, kad šās lietas notiks, tāpēc, ka tu neesi ticējis maniem vārdiem, bet savā laikā tie piepildīsies. Un ļaudis gaidīja Cahariju un brīnījās, ka viņš kavējās Dievu namā. Un kad viņš iznāca, viņš nevarēja uz tiem runāt, un tie noprata, ka viņš Dievu namā bija redzējis parādījuši, viņš tiem meta roku un palika mēms. Un kad viņa kalpošanas laiks izbeidzās, viņš aizgāja uz mājām. Pēc šīm dienām Elizabete viņa sieva tapa grūta un nerādījās ļaudīs 5 mēnešus sacīkdam. To tas kungs man darīs, viņš šīs dienas izraudzīs, lai atņemtu manu negodu ļaužu priekšā. Bet 6. mēnesī eņģeli Gabriela Dievs sūtīja uz Galilejas pilsētu Nacareti pie jaunos, kas bija sadarināta vīram, kam vārds Jāzeps no Dāvida cilts, un jaunos vārds bija Marija. Un eņģelis pie viņas vienāca sacīja, esi sveicināta apžēlotā, tas kungs ar tevi, bet viņa izturūkās par viņu valodu un domāja pie sevis, kas tas par sveicienu. Un eņģelis sacīja, nebīsties, Marija, jo tu žēlstības atradusi pie Dievu. Un redzi, tu tapsi grūti savās miesās un dzemdēsi dēlu un sauksi viņu vārdu Jēzus. Tas būs liels, viņa sauks par visaugstākā dēlu, un Dievs tas kungs tam dos viņa tēvu Dāvidu troni. Un viņš valdīs pār Jēkabu nav mūžīgi, un viņa valstībai nebūs gala.
Bet Marija sacīja eņģelim, kā tas var notikt, jo es vīra neapzinos. Tad eņģelis atbildēja un uz to sacīja, svētais gars nāks pār tevi, un viss augstākās spēks tevi apēnos. Tāpēc tas, kas no tevis dzimis būs svēts un taps savs Dieva dēls. Zini, Elizabete, tava radiniece savā vecumā arī ir grūta ar dēlu, un iet tagad 6. Mēnesī tā, ko devē neauglīgi, jo Dievam nekas nav neiespējams. Bet Marija sacīja, redzi, es esmu tā kunga kalpone, lai noteik ar mani pēc tavu vārdu, un eņģelis no viņas aizgāja. Marija cēlās tanīs pašās dienās un steigšus gāja kalnos uz pilsētu Jūdas novadā. Iegājas Cahariju namā, viņa sveicināja Elizabeti. Un notika, kad Elizabete Marijas sveicinājumu dzirdēja, tad bērniņš viņas miesās sāka lēt, un Elizabete tapa svētā gara pilna. Viņa stiprā balsī sauca un sacīja, tu esi augsti teicams starp sievām, un augsti teicams ir tavas miesas auglis. No kurienes man tas, ka mana kunga māte nāk pie manis? Redzi, tikko tavas sveicināšanas balss atskanēja manās ausīs, tad bērniņš manis miesās ar līksmību sāka lēkt. Labi tā, kas ir ticējusi, ka tas, ko Dievs licis viņai sacīt, piepildīsies. Un Marija sacīja, mana dvēsele slavē to kungu, mans gars gavilē par Dievu manu pestītāju. Jo viņš ir uzlūkojis savas kalponas zemumu, redzi, no šī laika visi bērni man teiks svētīgu. Jo varenais lielas lietas pie manis ir darījis, un svēts ir viņa vārds. Un viņa žālstība paliek uz radu radiem pie tiem, kas viņu bīstas. Viņš darījis varenus darbus ar savu elkonu un izklīdinājis tos, kas ir liels savā sirdsprātā. Viņš varenos nogās no augstiem troņiem un paaugstinājis zemos. Izsalkušo viņš pildīs ar labumiem un bagātos viņš atstājis tukšus. Viņš gādājas par savu kalpu Izraēlu un pieminējas savu žēlstību, kā viņš runājas uz mūsu tēviem, uz Abrahām un viņa dzimumu mūžīgi. Marija palika pie tās kādus 3 mēnešus, pēc tam viņa atgriezās atpakaļ savās mājās. Kad Elizabetei laiks pienāca dzemdēt, viņa dzemdēja dēlu, un viņas kaimiņu un radzi dzirdējuši, ka tas kungs lielu žālstību tai bija parādījis priecājās līdz ar viņu. 8. Dienā tie sanāca bērniņu apgrēzīt un gribēja to saukt tēvu vārdā par Cahariju, bet viņa māte atbildēja un sacīja, nē, to būs saukt Jāni. Tad tie viņam sacīja, neviena nav tāda rados, kam tāds vārds, un tie prasīja uz zīmēm un no viņa tēvu, kā viņš gribētu to, lai to saukt. Tas galdiņu prasīs rakstīja, viņa vārds ir Jānis, par to visi brīnījās, un tūdēļ viņa mūta atdarījās, viņa mēle atraisījās, un, tā, un tas runāja Dievu slavēdams. Tad izbēles uzgāja visiem kaimiņiem un visā Jūdējā kalnājā runāja par šīm lietām. Un visi, kas to dzirdēja, to paturēja sirdī un sacīja, kas būs ar šo bērniņu, jo tā kunga roka bija ar viņu. Viņa tēvs Cahariju tapa svētā gara pilns pravietoja un sacīja, slavēts ir tas kungs Izraēla Dievs, jo tas piemeklēs savas ļaudas un tiem gādājas pestīšanu un mums uzcēlas pestīšanas ragu savu kalpa Dāvida namā. Kā tas sandienās solīs ar savu svēto praviešu muti mūs pestīt no mūsu ienaidniekam, no visu to rokām, kas mūs ienīst. Parādīt žēlstību mūsu tēviem, pieminēt savu svēto derību, dot mums šo stipro solījumu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahamam, ka mēs no savu ienaidnieku rokām pestīt viņam bezbailīgi kalpot svētumā un taisnībā viņa priekšā visas mūža dienas. Un tevi, bērniņi, sauks par visaugstākā pravieti, jo tu iestā kunga priekšā sataisīt viņam ceļus. Dot viņa ļaudīm pestīšanas atziņus grēku piedošanu mūsu Dieva sirsnīgā žālstības dēļ, ko ausiklis no augšienas mūs uzlūkojas. Lai spīdētu tiem, kas mīt tumsībā un nāva sēnā un atgrieztu mūsu soļus uz mieru ceļu. Un bērniņš aug un garā stiprinājās un bija tūkstnesi līdz tādienai, kad tam bija stāties Izraela ļaužu priekšā. Brīnišķīgs stāsts, tas ir stāsts pirms piedzim Jēzus Kristus, pirms otrās nodaļas, tas ir stāsts, un Lūkas ir vienīgais, kur šo pusi tā izklāst vairāk. Un varbūt sāks ir no sākuma, no, es gribētu teikt, nu, no pirmās daļas uzreiz. Bez tam, kad Lūkas pastāst, kāpēc viņš šo rakstu, viņš ar 5. pants sāk, viņš šo jūdējas ķēniņu Herodu laikā dzīvoja priesteris no Abijas vienības Cahariju, viņa sieva no Ārona cilts vārdā Elizabete. Un šeit ir nodot liecību par viņiem abiem. Viņi bija taisni Dieva priekšā un staigāja nevainojami visos tā kunga baušļos un likumos. Šie divi cilvēki, Cahariju un Elizabete, vīrs un sieva, viņi ir pirmām kārtām ļoti interesantā veidā nonākuši šajā cilts, nu, ka viņi ir aprecējušies.
Redziet, Dievs gatavo ceļu visam cauri, visu cauri vēsturē, viņš gatavoja ceļu līdz brīdim, kamēr atnāca Jēzus, viņš to visu gatavoja. Nāca Jūdas cilts Dāvida, šeit ir tā priesteris no Abijas un sieva Ārona cilts. Šie cilvēki būtībā, kur ir izredzēti, viņi ir saglabājušies, tie cilts raksti bija stingrs nolikums tiem, nu, tiem Izraela tautai saglabāt šo tīrību šajās, šajos, nu, cilts rakstos, un šie cilvēki tiešām nonākuši līdz, šķiet, pilnīgi viss ir kārtībā. Nevis šķiet, bet tā arī ir, viņi ir saglabājuši to tīrību savā, viņi ir aprecējušies pareizi, viņi kalpo abi divi dievam, un Cahari bija augstais priesteris. Priesteris viņš bija, Cahari. Un rakstīts 6. Pantā, viņi abi bija taisni Dievu priekšām staigāja nevainojami visos tā kunga baušļos un likumos. Nebija nekas, ko citu varētu apsūdzēt viņus. Nebija nekas, ko varētu kāds nu, celt apsūdzību par šiem cilvēkiem. Viņi staigāja taisni. Un šeit liekas, nu kad... Bet ir jau skaidrs zināms, ka vecajā darībā mēs arī visi zinām, kad ja jau mēs visi, ja jau cilvēks varētu piepildīt bausli, ja jau cilvēks varētu piepildīt bausli, ja jau varētu būt pilnībā paklausīt 100% Dievam, tad jau Jēzum Kristam nevajadzētu nākt. Ja kāds no cilvēkiem tu būtu spējīgs izdarīt, tad nebūtu vajadzīgi nākt pēc pētītājiem nākt. Ja visu, ja mēs lasam to bauslību, ko Dievs deva pašā tajā brīdī, kad Izraels izgāja no tūkstnes iegājuma, kad Dievs deva bauslību, tos likums, ko piepildot, nu, cilvēks kādā veidā varēja tikt taisnes Dievu priekšā, ja viņš to visu piepildīja, tad būtībā nāca pretī nu, svētības par paklausību. Jābūt būt svētībām. Šie cilvēki, viņi dar visu pareizi, viņi dar visu pareizi pēc labākās sirdsapziņas. Tad bija jābūt šai svētībai. Bet šeit ir šis paradoks 7. Pantā. Tiem nebija nevien bērnu, Elizabete bija neauglīga un abi bija jau labi gados. Tad ilgu laiku mēs varam redzēt, šeit ir cilvēki, kur nevarēja dabūt bērnus. Un neauglība pat par sevi, nu šķiet, nu kas tur vains, nu kas ir, nu ir cilvēki, kuriem nepiedzimis bērni, nu kas, nu mūsdienās mēs varbūt to neredzētu kā tādu ļoti lielu problēmu, bet šiem cilvēkiem šī bija ļoti liela problēma. Tas norādīja uz kaut ko, kas garīgi nav kārtībā. Šķiet, tas ir kaut kas, kad, jo ja sieviete nevarēja palikt stāvoklī, viņa dzīvoja kaunā visu mūžu dienu. Viņa šķita, nu, viņa nespēja dot pēc taču, viņa nespēja radīt. Un būtībā šie cilvēki tā arī nomirt, un pēc viņiem nekas vairāk neturpinātos. Pēc viņa dzimts nekas nebūtu, neviens, kas turpinātu viņa uzvārdu, neviens, kas turpinātu viņa vārdu, nebūtu neviens. Bet viņi kalpo Dievam, tiek nodot liecību par to, ka viņi ir taisni. Abrīnojami ir jebkurš cilvēks, kurš spēj turpināt būt uzticams Dievam, kaut gan nekas nepiepildās iespējams, ko viņi ir cerējuši. Redziet, ir vispārēji apsolījumi mums visiem. Vispārēji. Mēs teiksim tāpat, tas vispārējais apsolījums, teiksim konkrēti šajā gadījumā pie Cahrijas un pie Elizabetes bija, kad Dievs teica vairojieties. Ka tas apsolījums, kas ir, kad aprecoties ir šī bērni, kam jābūt bērniem šim nākošai paudzē, kas nes tavu vārdu, kas ja tā bija jābūt, bet viņiem nebija. Un es uzreiz gribu uzdot jautājumu tiem cilvēkiem, kas uzskata, ka Jēzus Krists atnākot un izglābjot cilvēki paredzēs pilnīgi. Visi lāsti ir salausti, viss sliktais ir prom, tagad tikai svētības un tikai labais. Nu, tas labklājības evaņģēlijas saucamais. Ka tagad Dievs grib, ka tu esi bagāts, ka tu esi vesels, ka tu esi veiksminieks. Un tas ir tikai viņa standarts šobrīd. Ja kaut kur, kaut nedaudz tu esi zemāk tam standartam, tad kaut kas nav ar tevi, ar tavu ticību. Bet redzēt, šeit šie cilvēki kalpo vistuvāk Dievam pie paša Dieva troņa, pie paša tajā brīdī templī vissvētākajā vietā kalpoja šis priesteris. Un tur vēl palasot to vēsturi, kāda tā kalpošana bija, ka Cahari tieši šajā brīdī, ka viņam bija jākalpo, tas viņam bija divas reizes visā mūžā iespējams bija. Tur kopumā bija 8000 priesteri, un lai viņš varētu iet vissvētākajā vietā, tur, kur viņš ies, kur mēs lasījām, kur viņš iegāja tur kvēpināt un aizlūk par tautu. Tā bija nu, augstākā priesteri, tas ir divreiz labi, ja divreiz mūžā tāds priesteris, viņam bija iespēja tik tuvu Dievam pieiet. Un tiedamājies arī no Dieva puses ļaut, un tur bija tā, ka tas priesterim bija piesiet ķēde,
Un kad viņš iegāja aiz tiem aizskariem, viņš tā priekštara, tas bija tā, ka, ja viņš nenāk ārā, viņš vienkārši izvilk. Ja kaut kas, no, kaut kas Dievam nebija pret, nu, bija pret šo cilvēku, tad viņš vienkārši momentāli nu, bija sists un beigts momentāli. Tāpēc, ka tā vieta, kur gājušā bija vissvētākā vieta, tā bija Dieva klābūtne. Mēs to nesaprotam, ja mums Dieva klābūtne ir visu laiku viņa māja mūsos. Tā ir tāda svētība, bet tajā laikā tas tā nebija. Un iedomājies, viņš no Dieva puses arī, viņš, nu, skatoties viņam, viņš iet iekšā šī pieņemtība nāc. Nāc, nu viņš tā kā, ne, nu viņš iet, viņš kvēpina, viņš iet, viņš, viņš kalpo Dievam viņš tuvāk, bet tomēr, nu, nu, šeit ir tas, ka kāds no malas skatoties uz Elizabeti un uz, uz Cahriju teikt, kaut kas nav ar tavu ticību, ja jau tev nav bērni. Tas viss ir Ziemassvētku stāsts. Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļa, es gribētu, lai jūs atverat. Tad, tad, ja mēs runājam, labi, tas bija, viņiem bija bērns, bet kā ir tevi, kristieti? Ar cilvēku, kurš tic Dievam, kā ir tevi? Šeit iet runa par augļiem, no mūsu dzīves augļiem, ne? Mēs, ja mēs runājam par garīgu augu, fizisku augu, tad bija bērns, viņam nebija augļu dzīvē. Viņu laulībai, viņu abu dzīvēm nebija augļu, nebija bērnu, bet... Mums, kā kristiešiem, šis nozīmē arī to par tiem garīgiem augļiem. Es esmu īstais vīnakoks, Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļa, 1. Pants. Es esmu īstais vīnakoks, mans tēvs ir dārza kopējs. Ik viens zar pie mans, kas nenes augļus, viņš noņem. Un ik viens, kas nes augļus, iztīri, lai tas jau vairāk augļus nest. Jūs jau esat tīri to vārdu dēļ, ko es uz jums esmu runājis. Palieciet mani un es jūsos. Kā zars nevar nest augļus no sevis, ja tas nepaliek pie vīnkoka, tāpat arī jūs, ja nepaliekat manī. Es esmu vīnkoks, jūs tie zari, kas manī paliek, un es viņā tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs neniek nespējat darīt. Ja kas nepaliek manī, tas kā zars izmetams ārī un ārā un sakalst, to savāc un iemet ugunī un tie sadeg. Ja jūs paliekat manī, mani vārdi paliek jūsos, jūs varēsiet lūk, ko gribat, tas jums notiks. Ar to mans tēvs ir godā cēls, ka jūs nesat daudz augļu un to pat par maniem mācekļiem. Šeit par augļiem iet runa. Es gribu tev iedrošināt ņem piemēru par Cahariju un Elizabetes dzīvi. Ja kaut kas tavā dzīvē nepiepildās, un ja tu neredz, ka kaut kas nenotiek, tad zini to, ka Dievs nav nokavējis un Dievs nevar nokavēt. Un paliec uzticams. Paliec uzticams. Ja nepiepildās tas, ko tu esi cerējis, ja nepiepildās tas, ko tu gribi un ko tu gaidi, šķietam tas, kam pēc kā tu ilgojies, ja tu gaidi, tad viena lieta, ko nedar, neej prom no Dievu. Jo šeit Jēzus saka, kas paliek manī, tas nes augļus. Jo redzēt, nepieņem to mācību, kas saka, ka tur ir vienkārši viens zap, viena aizlūkšana, viens svaidītais cilvēks uzliekot tev rokas, tev viss notiek. Nekur tu dabā neredzēs, kur auglis nāk ar tūlīt, kad iesaist sēklu, uzreiz ir koks un uzreiz ir auglis, ka tu varēsi. Tam visam ir nepieciešams laiks. Šajā Ziemassvētku laikā, lai tas laiks, šis Ziemassvētku laiks ir tev kā atgādinājums tam, ka ja kaut kas nepiepildās, paliec uzticams. Dari to, ko Dievs tevi parādīs darīt, vienkārši dari. Es uzticams. Galatiešiem 5. Nodaļā 22. 23. Pantā nav jāatver jums tur, bet tur runa par svētā gara augļiem. Nu, un bija svētdienas skolā, bija nu patās. Es lasīju par to, nu mēs lasīju, bet mēs, es redzēju, viens bērns bija atstājis to, ko viņi bija uzzīmējuši, uztaisījuši. Un tur bija viens auglis un tādi dažādi, nu svētā gara augļi. Un tieši no Galatiešiem 5. Nodaļas. 22. 23. Panta, un es izlasīšu jums. Bet gara auglis ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēmprātība, atturība. Bet tādām lietām nav bauslības. Gara auglis, nevis gara augļi, bet auglis, tad tas ir viens. Un tajā, ko bērni bija uztaisījuši, bija viens ābols, tikai dažādās daļās. Tā kā viens ir auglis, bet viņš izpaužās visādos. Viņš ir gara augļi, tad ir... Mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēmprātība, atturība. Mēs
Mēs ar Ilzi paņēmām, lasījām, mums viņš mēs bija paņēmuši viņu mājās, mēs lasījām ar šos augļus, un es uzdevu jautājumu sievai. Sēc, man vispār kāds no šiem augļiem ir? Liekas, nu kā tas var būt? Nu nav. Liekas, nu kāpēc nav? Kāpēc nav? Dievu vārds saka, Jāņa evaņģēlijā, ko mēs lasījām, palieciet manī. Palieciet. Tas vārds, atslēgas vārds tajā visā ir palieciet. Palikt. Neiet. Neaiziet. Neatstāt. Tik daudz cilvēku nesaņemot apsolījumu no Dieva, vienkārši atstāja Dievu un aiziet. Bet neesi tāds. Es tev iedrošinu, neesi tāds. Paliec. Ja tu kaut ko neredzi, tad zini to, ka Dieva vārds pats teica, ja Jēzus teica, tā ir tēva griba. Ka jūs nesat daudz augļus. Un viņš interesanti saka pašā sākumā, es esmu vīna koks, mans tēvs ir dārza kopējs. Tad kurš ir no šī visa stāsta 15. Nodaļā Jāņa evaņģēlijā, kurš ir atbildīgs par to, lai šis koks nest augļus? Tad kurš ir koks? Jēzus. Kurš ir dārza un šī koka kopējs? Tēvs. Kurš ir, tad no, kurš ir atbildīgs par to, lai tas koks nest augļus? Tēvs. Un zars viņš šeit nevar bez manis nest augļus. Tāpēc tā atslēga ir paliec. Paliec, nē. Paliec. Paliec Dievā. Paliec. Un mēs varam redzēt, ka tas arī šeit piepildās, jo iespējams, ka Cahri arī varēja pateikt, ai, vai iespējams, nu daudz viņam noteikti, daudz bija cilvēki dzīvē, kas viņam teica, Cahri, kā tu drīkst tā kalpot, kāpēc tad tev nav bērnu? Kas tad būs ar tavu kalpošanu pēc visu tavu mūžu? Tā arī viņi beigsies. Kādi jēg tam visam? Paš kam tu tur ejas to templu? Pasties savā dzīvē, tev kaut kas nav īsti ritīgi. Bet viņš turpināja kalpot. Es domāju, caur to ir jāspiežās mums, caur tām domām ir jāspiežās, kas saka, ai, met to visu pie malas, nav nekāda jēga, nekas nemainās. Met tās domas pie malas. Jo šis stāsts, lai tev iedrošina, šis Cahārija stāsts, jo, redzat, bet notika, kad Cahārija pēc savas kārtas izpildīja priesteru pienākumu Dieva priekšā, un pēc priesteru paražu viņiem pienācās iet tā kunga namā un kvēpināt, bet visi ļauši pulks ārā lūdz Dievu kvēpināmā stundā, tad viņam tā kunga eņģelis parādījās, stāvēdams kvēpināmā altāra labajā pusē. Tad parādās eņģelis, tad ir vispārējais apsolījums. Šajā gadījumā Cahārija un Elizabetes laikā, kad, nu, gadījumā bija tas, kad viņiem jābūt bija bērniem, nu kā laulībai. Ja? Un nebija, bet šeit nāk individuālais apsolījums. Un šis apsolījums nāk konkrēti Cahārijam. Un interesanti, katrā vietā, kad mēs lasam, kur sastopās Dievs ar šādām pārdabiskām būtnēm, kad nu, nav izteikts, kādi eņģeļi izskatās, tur nezinu, bet viņš sastopās ar kaut kas pārdabisks notikums notika. Nevis dabīgs, nevis kāds cilvēks pienāca viņam pateikt, bet kaut kas, nu, kas bija ārpus cilvēciskā pienācis viņam, nu, pateica, nu, nāca apsolījums personīgi viņam. Un vienmēr ir tas, ko var lasīt daudz, kur Bībelē, Cahārija to redzēdams izbijās un bailes to pāņēm. Interesanti, ka tik daudzās vietās Bībelē, kur notiek šī sastapšanās ar dievišķos, ar dievu, uzreiz ir bailes un nedrošība. Bet vienmēr uzreiz uz to teik atbildēts, bet eņģelis uz viņu sacīja nebīsties, Cahārija. Vārds nebīsties, nebaiļojies, ir vispār 365 reizes Bībelē minēts. Kaut kā līdzīgi nebīsties, nebaļojas. Un cik gadā ir dienas? Katra diena tev ir viens apsolījums, viens vārds no Bībeles, kas saka nebīsties. Nebīsties. Nebīsties, Cahārija, jo tava lūkšana ir paklausīta. Un tava sieva Elizabete dzemdēs dēlu, un tu viņa vārds sauks Jānis. Kā es varēju zināt, kā mēs varam zināt, ka Cahārija vispār kaut ko gribēja, ka viņam nebija vienaldzīgi tas, ka viņa nav bērns. Tas, ka lūkšanas bija. Tās bija sirds saukšanas, un interesanti, ka Dievs saka, es esmu dzirdējis. Dievs nodod vēstu ar eņģeli, esmu dzirdējis. Un viņa vārds būs saukt Jānis. Jānis, vispār vārds Jānis, nozīmē, Dievs ir žēlsirdīgs. Nu, Dievs ir žēlsirdīgs. Un Cahārija vārds nozīmē, Dievs ir pieminējis lūkšanas. Un Elizabete vārds nozīmē Dieva apsolījums. Dievs dzird tavas lūkšanas, turpina lūgt un gaidīt uz Dievu, jo tas ir tavs Ziemassvētku stāsts.
Jo tava lūkšana ir paklausīta, un tava sieva Elizabete dzemdēs dēlu, un tu viņas vārdu sauks Jānis. Interesanti, kad apsolījums par Jāni notiek, kad viņš būs tas, kurš sagatavos ceļu Jēzum Kristum. Man patīk tas, ka tur rakstīts tā, kad piegriezdams tēvs sirds bērniem un neklausīgos, taisno domām sagatavotams tam kungam padavīgus ļaudis. Elijas garā. Pirms nāk Jēzus, pirms nāk atzimšana cilvēkam, vienmēr nāk šī atziņa par grēku. Atziņa par to, ka ir darīts nepareizi. Un ļoti interesanti, ka tas, kas īstenībā tautu grendē ir tēvu sirdis novēršoties no saviem bērniem, atstājot savus bērnus, tas ir tas, kas valsti, tas, kas nācija grendē. Jo tad bērni aug vien paši. O? Es atvienojuši? Bet tas ir tas, ko Dievs dar, kad viņš nāk. Viņš piegriež tēvu sirds bērniem. Un šeit ir kļūda, ko Cahari pieļauj. Un tas ir tas, kas tev ir jāizvairās. Tad nāk apsolījums. Ja Dievs tev kaut ko precīzi solīs, un kur nonāk, kur mēs kļūdu pieļaujam? Un Cahari sacīja eņģeļiem. Viņš atbild uz šo vēstu, ko eņģeļs viņam dod. Viņš atbild viņam, saka, kā es to zināšu? Jo es pats esmu vecs, un mana sieva ir jau labi gados. Galatiešiem 5.17 rakstīs par to, ka gars vienmēr cīnās pret miesu un miesu pret garu. Tā ir mūžīga, tā ticības cīņa vienmēr ir gars pret miesu. Ja nāk Dieva apsolījums tavā dzīvē, pirmais, ko mēs tendējam, ko mēs daram, mēs skatāmies uz saviem fiziskiem apstākļiem. Mēs skatāmies uz to, ko mēs redzam. Man ne, nav tā? Ja Dievs kaut ko soli, mēs paskatāmies uz sevi, nu nē, nevar būt. Un šeit ir, tas ir, kad gars saka, ka gars runā. Gars saka, tad, kad gars norāda, viņš norāda uz to, ko Dievs darīs. To, ko Dievs dara, tas uz Jēzu viņš norāda. Bet miesa vienmēr norādīs uz sevi. Un šeit ir tas tie divi burtiņi salikumi. Jo es, šis fokus uz es, un viss caur Bībelē, kur Dievs nāk pagodinās tādā brīnišķajā veidā, tā kļūda ir bijusi tajā brīdī, kad cilvēks pasaka es, ka viņš visu filtrē caur sevi. Caur savām spējām, caur to, kāds viņš ir, caur to, kas notiek fiziski, ko viņš var izdarīt. Viņš izmēra visu to Dievu apsolījumu uz tās skalas un pasaka, nereāli. Kā tas var notikt? Tas nav reāli. Tāpēc tā kļūda, ko tu vari jebkad pieļaut, ja tu sāc filtrēt visu caur sevi, caur to, kāds tu esi. Bet ir jāfiltrēt caur to, ko Dievs tad ir teicis, jo... Interesanti, un tad pēc tam, kas notiek, kad eņģēls viņam atbild, es esmu Gabriels, kas stāv Dievu priekšā un esmu sūtīts runāt ar tevi un tev pasludināt šo prieku vēstu. Zini, tu tapsi mēms un nevarēsi runāt līdz tai dienai, kad šās lietas notiks, tāpēc, ka tu neesi ticējis maniem vārdiem, bet savā laikā tie piepildīsies. Un mēs varam lasīt tālāk lasījām, kad viņš paliek mēms. Neticība apklusina mūs. Dievu priekšā. Neticība ir tas, kas mums aiztais muti. Neticība rodās no tā, ka tu filtrē un skaties caur sevi. Ja mēs iedziļināmies, neticība vienmēr rodās no mums pašiem. Kad mēs skatāmies uz sevi, nevis uz Jēzu, nevis uz Dievu, ka mēs visu filtrējam uz apstākļiem, uz redzamajiem, nevis uz neredzamajiem. Otrā korintiešiem rakstīts, kad ir redzamais, tas ir mūžīgs. Redzamais nav mūžīgs, bet neredzamais ir mūžīgs. Un tas, uz ko mums ir jāfokusējas, ir to, ko tad Dievs ir teicis. Un jāfokusējas ir nevis to, ko tu var izdarīt uz sevi, uz mums visiem, jo tā ir tā lielākā kļūda. Ja tu skaties uz kādu un sagaidi, tu skaties uz cilvēku un tu sagaidi no viņa Dievu, tad tu nesagaidīsi no viņa Dievu. Tev jāredz Jēzus Kristus. Tev jāredz garīgais, tev jāredz tas, kas ir mūžīgs. Tev ir jāredz tas, kas ir mūžīgs. Un ja mēs fokusējamies uz sevim, tad reāli tā arī notiek, ka mūsu dzīvēs mūsu mutes aiztaisās. Mēs paliekam mēmi priekšā apstākļiem, mēs paliekam mēmi priekšā notikumiem, kam it kā vajadzēja būt vārdiem vietā, kam vajadzēja teikt, kam vajadzēja runāt, bet mēs paliekam mēmi, jo mums pazūd vārdi. Jo neticība ir tie, kas paņem tos vārdus nost. Bet tajā visā stāstā tas, kas jums ir jāredz, kad ko tad eņģēls atbild, viņš saka, tu paliks mēms, un šeit mēs varētu palikt, tā vēl tā jau, viņš bija neauglīgs, nu, un tad nāc šis
tā kā liekas, tas apsolījums ir kā viss, jā, labi, pēkšņi vēl viņš paliek mēms. Tā kā liekas, nevis svētība atnāca šo parādību, bet tieši vēl lāsts, liekas, vēl vispār paliek mēms. Pat normāli kalpot vairs nevar. Bet tas, kas tevi jāredz, ir to, ko eņģels saka. Līdz tai dienai tu paliks mēms, kad šīs lietas notiks, tāpēc, ka tu neesi ticējis maniem vārdiem, bet savā laikā tie piepildīsies. Otrā Timoteja vēstulē. Otrajā nodaļā 13. Pantā. Ja mēs esam neusticīgi, viņš paliek uzticīgs, jo viņš nevar sevi aizliegt. Šis vārds neusticīgi ir neticīgi. Ja mums trūks ticības, viņš ir uzticams, un tas ir tas stāsts pa Zemesvēkiem, ka nevis cilvēkos ir cerība, bet Dievā. Kad Dievs, un interesanti, kad bet savā laikā tie piepildīsies. Jo Dieva, mūsu neticība nespēja apturēt Dievu darbu. Viņš tik un tā darbojās, viņš tik un tā piepilda to, ko viņš ir apsolījis. Un, protams, mēs izlasījām vēlāk, ka Dievam nekas nav neiespējams, un viss tas piepildās. Un tajā brīdī, kad piedzims, kad noteikti tas, kad cilvēki nāk, radinieki saka, nē, viņš jāsauc par Cahariju, tad Elizabete saka, nē, viņi sauc par Jānu, tā mums Dievs teica. Tad viņi saka, viņi prasīja tam cilvēkam, nu, prasīja Cahariem, ko tu viņš vienkārši uzrakst, nē, viņi sauc Jānis, un tu it attaisās viņu muti un piepildās to, ko Dievs ir solījis. Dievs ir uzticams. Dievs ir uzticams. Tu esi kaut kādā no posmiem šajā Zemesvēku stāstā. Padomā, ko tu šeit, ko mēs vedarījām šeit redzēt? Pirmkārt, mēs redzējām no cilvēka puses bailes, nedrošību, neticību. Bet Dievam, Dievs pār visam nāk ar savu uzticamību. Ar savu uzticamību. Ziniet, tā ir man, tas ir mans Zemesvēks stāsts, tā ir man cerība. Šis stāsts ir man cerība, šis stāsts ir mans, tas, kur es smeļos spēku. Ja kaut kas manā dzīvē nepiepildās, ja es neredzu, ka kaut kas notiek, tad es ticu. Es gribu būt palikt uzticams. Un par Zemesvēkiem svarīgi ir arī tas, tad tas iedrošinājums tev vienkārši paliec uzticams. Paliec uzticams. Tur, kur Dievs tev noliec, ja pat tu neredzi, jo Dievs būs arī tev pašam savs privāts, personīgs apsolījums, ko Dievs dos, un Dievs tev piepildīs. Bet vēl viena lieta, ko es gribētu jūs iedrošināt, noslēdzot. Šīs visi pārdomas nāca vienkārši lasot šo stāstu, tāpēc ar iedrošinu lasa arī pats šo stāstu. Viņš ir brīnišķīgs stāsts par Jēzus Kristus piedzimšanu, bet viena lieta, ko vēl viena kļūda, ko tu var pieļaut. Nu, tagad ir tas stāsts otrajā nodaļā Silvētas lasīja sākumā par to, ka Jēzus Kristus piedzima. Un šodien braucot mašīnā, klausījos Kristīgo radio, un bija tur vien tā dziesma. Angliska dziesma, un tur, kad dziedātājs vārdi bija līdzīgi, ka visas pasaules cerība, visa nākotne ir šajā bērnā, un ka šis bērniņš ir tā visa mūsu cerība. Vai tu ļauj šim bērniņam pieaugt savā sirdī? Vai tu viņu turi kā mācu bērnu silītē ielikt? Tā ir vēl viena kļūda, ko daudz cilvēku paliek šajā Zemesvēku stāstā. Viņi paliek pie šī bērniņa silītē, autiņos ietīt. Tu vari paņemt, nolikt, un viņš tur arī paliks. Pēc kādu laiku pieiet, sauc, vai iedot ēst. Labi, iedosim, paņemsim, noliksim kaut kur citur. Kad tu viņu noliec, viņš tur paliek. Vai tu ļauj, ka šis bērniņš pieaug tavā dzīvē? Tas ir Jēzus Kristus. Redziet, Ziemassvētku stāsts jau ir stāsts ar katru cilvēku, ir noticis ar katru cilvēku, kas ir piedzimis no augšu. Jo Jēzus Kristus, svētais gars nāk pār cilvēku un dzimst Jēzus Kristus sirdī, kā mazs bērniņš viņš dzimst.
Un viņš aug, tā ticība aug, tā ir tā ticība, kas mūsos ir. Mēs pieaugam garā, mēs augam. Un tā jau pieaugšanai jānotiek ir. Bet ļoti daudziem, diemžēl, ļoti daudziem cilvēkiem ir tīpaši kolēģi, piemēram, darbā vai vēl. Viņiem Jēzus Kristus ir šis bērniņš un tālāk viņi pa Ziemassvētkiem neiet. Viņš ir tas klusā nakts, svētā nakts, ko dziedāt, jā, aiziet uz baznīcu šajā vienreiz gadā un nodziedāt par šo vienu bērniņu, kurš ir piedzimis un viņš autiņos ietīts. Bet šis bērniņš jau uzaug. Un viņš sāk teikt, viņš sāk, kad kalpot sāk, viņš sāk teikt tādas lietas, kā aizliedz sevi, uzņemies savu krustu un seko man. Kas grib šo dzīvi iemantot, to savu pazaudēs, bet kas seko man, kas aizliedz sev, tas iemantos dzīvību. Jēzus Kristus augšām celšais Dievs. Tas ir tā cerība. Tieši Jēzus Kristus, kurš ir augšām cēlējis no nāves. Jo pirms krusta, pirms Jēzus Kristus samaksāja par mūsu grēkiem ar savām asinīm, nav nevienam cerība. Līdz tam nav cerības. Un kad visi mūsu prieki nedrīkst būt fokusēti uz šo bērniņu, tāpēc, ka tas vēl neko tev nedod. Cik no vecākiem ir, kas pirmo reizi ar pirmo bērniņu ir tāds liels gaidīšanas brīns, es pats to esmu piedzīvojis. Šiet, kas var būt brīnšķīgās un kas var būt skaistāks? Un tad šis bērniņš pieaug rāpo, sāk gāst lietas, darīt podes. Lējās, vā! Kā pamperos tik bieži jāmaina? Ķēpa! Bet tas ir tāpēc jau par to tiek runāts, ka nelaid, lai šis bērniņš paliek šis mazais ietītais, tikko piedzimušais bērniņš. Skaisti tas bija, man arī saceros. Es raudāju no priekiem. Bet tas prieks patiesās asars, lai līst par tajā brīdī, kad tu saproti, ka Jēzus Kristus izauga. Viņš samaksāja par taviem un maniem grēkiem ar savām asinīm. Un tad, kad tu saproti, ka tevi ir piedots, ka tavi grēki piedot, tad, kad tu patiesi to saproti, ka tevi ir piedots, tāpēc, ka Jēzus Kristus ir nomirs un samaksājis, tad līst patiesas asars. Prieka asars, ja tev līst par to mazo bērniņu, slavu Dievam. Bet vēl jau vairāk, lai prieka asars tev līst par to, ka Jēzus Kristus uzauga, izdarīja visu perfekti. Ziniet, man pēdējo mēnesi ir bijis tā, kā es meklēju to perfekto. Kas tad ir perfekts? Pirmkārt, es meklēju mūsos visos. Gates, ja? Mārts rādas gati. Spoguli. Jā, es neredzēju spoguli. Nē, nu, saprotat, mēs gribam redzēt to perfekto. Kas tad ir tas perfektais? Bet kurš tad izdarīja visu perfektu? Jēzus Kristus. Nav Bībelē neviens cilvēks, lai par kuru cilvēku tur lasīt, ko viņi darīja, brīnišķīgas lietas viņi darīja. Viņi tik un tā kaut kādā vietā pilnīgi izgāzās. Un ja nu kā, lai vai kā, visi viņi nomira. Ar to viss arī beidzās, tas labie darbi šķietam. Bet Jēzus Kristus augšām cēlās, un viņš ir dzīvs. Viņš nav uzvarēja, un viņš ir perfekts. Es iedrošināts ļauju savā dzīvē ļausim, es gribu teikt tā, ļausim savās dzīvēs Jēzum Kristum pieaugt. Lai viņš nepaliek kā šis mazais bērniņš, kur es varu nolikt savā stūrītī. Ļausim, lai Dievs mums ļauj arī pateikt, ja kaut ko mēs daram nepareizi, ka viņš var pateikt mums, tu nerīkojies pareizi. Ļausim svētā gara balsī mūsu sirdīs aizrādīt. Ļausim, nenoraidīsim viņa aizrādījumus, nenoraidīsim to, ko viņš saka, kad Dievs tev saka, nerīkojies tā, jo tas nav pareizi. Maini savā dzīvē kaut ko. Maini šīs lietas, šīm lietām jāmainās, atdot tās man, neturies pie tām. Ir žēl noskatīties, un daudziem cilvēkiem, ļoti daudziem cilvēkiem būs ļoti skumīgi tajā dienā, kad viņi sastapsies ar Jēzu. Jo viņi redzēs, ka viņi šo bērniņu savās sirdīs, savās prātos ir turējuši, bet nav ļāvuši šim bērniņam pieaugt. Ziemassvētku stāsts, katrs viens ir mūsu dzīvē. Tavā dzīvē ir savs Ziemassvētku stāsts. Tas brīdis, kā piedzims Jēzus Kristus mūsu sirdīs, tas brīdis, kā tas viss notiek. Kad Dievs ir uzticams saviem apsolījumiem, viņš ir uzticams saviem apsolījumiem. Neskatoties uz mūsu nepilnībām, neskatoties uz visu, jo ja Dievam būtu vajadzīgs 100% perfektums, lai izpildītu to viņa apsolījumu, tad mums nebūtu cerības. Bet Dievs ir pārāks, viņš ir augstāks. Un pie Jēzus Kristus krusta
Dievs, kurš ir svēts, kurš ir taisns, kurš nav, kurā nav neviens vainas, viņš var attaisnot grēcinieku un palikt svēts. Un tā ir brīnišķīga patiesība. Kā var svēts Dievs, kurš ir taisns un svēts, kā viņš var attaisnot grēcinieku un palikt taisns? Iedomājies, kā mēs zākājam, kā mēs aprunājam tiesnešus, kas šķiet attaisno kādu, kurš ir paties un tieši vainīgs bijis. Un mēs liekas, kā tas var būt tā netaisnība? Viņam ir jāsēž cietumā, bet viņš teika attaisnīgs. Tad mēs vainojam tos tiesnešus, ā, viņi ir uzpirkti. Bet Dievs, cik daudz mūsu ir attaisnojis un palicis ir svēts. Tāpēc, ka Jēzus Krists uzauga, kā mazs bērniņš piedzimstot, samaksā ar savām asīnīm pilnīgi perfekti visu izdarot. Piepildot visu 100% gribu. Nomir pie krusta, augšām cēlās un ir dzīves. Un tā ir tava cerība. Augšām cēlies dzīvais, mūžīgais Dievs, šajā pašā brīdī Dieva troņa, labā tēvam palie, labās rokas sēžot, tev brīva pieeja pie viņa pieeja, caur svēto garu, caur Jēzus Kristus upuri, caur Jēzus Kristus sasnīm, pie tēva, visu to, ko Cahari dabūja vienreiz gadā, un ja to viņš nepiedzīvoja to, ko tu var piedzīvot. Pat tiešo Dievu klātbūtnē tu drīkst iet. Wow! Turpināsim iet, un lai turpina mūsu sirdīs, mans iedrošinājums arī ir, lai Dievs Jēzus Kristus pieaug tavā sirdī. Amen!